bet rīt 4. maijā mastos pie mājām pilsētu laukumos plīvos simtiem un tūkstošiem Latvijas karogu. Un simboliski šodien Latvijas robežsargu rokās nonācis kāds ļoti zīmīgs Latvijas karogs. Tas ir karogs, kas 8 mēnešus izturējis Krievu okupāciju Hersonā un nu beidzot atgriezies zemē, no kuras nācis. Aikiņas stāsta plašāk. Volodimiru Makuhu mūsu kolēģis Gints Amoliņš satika Ukrainā, Hersonā. Visu okupācijas laiku pie viņa bija arī Latvijas karogs. Savulaik vīrietis studēja Daugavpilī. Karogs ir draugu dāvana. Okupācijas laikā viņš devās izlūkos. Tas bija ļoti bīstami, jo krievi sargāja vietas, kur bija koncentrēta spēka un tehnika. Bet bez precīzām ziņām pretriecieni būtu neiespējami un Hersonu nevarētu atgūt. Šeit viņi bija aiz sētas, jo bija dzirdams sarunāšanās un militārās tehnikas dzinēja troknes. Man paveicās un varēja tikt garām, nogāja kā uz naža asmens. Mūsējie pa šo ēku vērsa Haimars. Visu okupācijas laiku Volodimirs saņēma ziņas arī no sava studiju laika drauga, atvaļināta robežsardzes pulkveža Gunāra Liepiņa. Katru ierakstītu vēstuli vai atsūtītu man, viņš uzreiz momentā izdzēsa, tāpēc, ka tur ļoti smagi gāja. Un tad, kad 12. novembrī no rīta es saņemu no viņa fotografiju, uzreiz es viņam pateicu, ka vajag šito karogu nodot Latvijai. Hersonu atbrīvoja mums ļoti simboliskā datumā, 11. novembrī, Lāčplēša dienā. Šodien Volodimirs ir Latvijā un karogu dāvina valsts robežsardzes koledžai. Šis karogs bija arī atbildība, jo to bija dāvinājuši mani Latvijas draugi. Latvija man ir tikpat dārga kā Ukraina, un mēs ar šo karogu kopā nogājām grūtu ceļu. Un es esmu priecīgs, ka šodien karogs atgriežas dzimtenē. Robežsargs sargā robežu, kas ir viens no valsts elementiem. Visi konflikti, visi kari sākās tieši ar robežas pārkāpšanu, un robežsargs ir pirmais, kurš stāv uz dzimtenes robežām, sargā un nepieļauj. Latvijas karogs no okupētās un atgūtās Hersonas dzimtenē tiek sagaidīts ar lielu cieņu. Es novēlu Ukrainu atgūt visas okupētās teritorijas, nosargāt savu valsti, atgūt brīvību. Slava Ukrainai! Herojiem slāv! Rīt mūsu brīvības svētki. Daudzviet līdzās Latvijas karogam plīvos arī Ukrainas valsts simbols. Tas ir mazākais, ko varam darīt Ukrainas brīvības vārdā. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.